Rīgas pilsētas tiesa šodien pabeidza tiesu izmeklēšanu krimināllietā, kurā par nepatiesu ziņu sniegšanu apsūdzēta 14. Saeimas deputāte Glorija Grevcova. Nākamais solis būs tiesu debates, kas sāksies pēc mēneša. Atgādināšu, ka deputāts iesniegtajā anketā Centrālajai vēlēšanu komisijai bija norādītas nepatiesas ziņas gan par viņas izglītību, gan ieņemamo amatu uzņēmumā, kurā viņa bija strādājusi pirms gandrīz 10 gadiem. Turpina Zando Zobalode. Turpinot iztiesāt krimināllietu, kurā par nepatiesu ziņu sniegšanu Centrālajai vēlēšanu komisijai apsūdzēta Saeimas deputāte Glorija Grevcova, šodien tiesa uzklausīja liecinieku Amilu Saļīmovu. Saļīmovs bija partijas stabilitātei Vidzemes saraksta līderis un viņa pienākumos ietilpa apkopot informāciju par visiem pārējiem kandidātiem. Saļīmovs apliecināja to, ko deputāte bija minējusi iepriekšējā tiesas sēdē. Glorija Grevcova nosūtīja man savu anketu uz e-pastu, ko es izdrukāju un atstāju biroju. Apdraudojums uzrādīja tiesai. Norādīts administrātājs Jēga Lovala par pamatīgu strādnieku attiecībā uz vidusskolu. Norādīts, ka Rakavas vidusskola 2008. Gadā pabeigta un iegūtā izglītība vidējā. Grevcova jau iepriekš tiesai norādīja, ka anketu bija aizpildījusi korekti, taču, kad to vēlāk parakstīja, nepamanīja, ka anketā veiktas izmaiņas. Un tad, kad jūs parakstījāt savukārt, tad? Jā, tur es nepasakoju līdz tas, ko es domāju. Tas ir maz svarīgi, lai tiesalēm. Lai tiesalēm, kas tur notika un kurā tieši posmā informācija pēkšņi tika pamainīta. Un tomēr prokuroru deputātes minētais nepārliecina. Viņš tiesai lūdz pievienot vēl citus materiālus, kuros Glorija Grevcova iepriekš publiski paudusi nepatiesu informāciju, proti to, ka viņai ir augstākā izglītība. Viens no piemēriem TikTok video, kura oriģināls jau ir izdzēsts, bet saglabāts šāds kopijas fragments. Mani sauc Glorija, man ir 33 gadi, man ir augstākā izglītība. Prokurori ieskatā šie materiāli apliecina to, ka Glorija Grevcova iepriekš jau publiski un arī citā krimināla procesā bija norādījusi, ka, piemēram, ka viņai ir augstākā izglītība. Prokurora minētais krimināla process izbeigts, savukārt šajā procesā tiesa piekrita prokuroru lūgumam un materiālus pievienoja lietai. Šīs dienas sēdē tiesu izmeklēšana tika pabeigta, taču pirms tiesu debašu sākšanas aizstāvība lūdz izsludināt pārtraukumu, lai pagūtu sagatavoties. Tāpēc nākamā sēde nozīmēta pēc mēneša. Zando Zobalodu, Auto Ailes, Latvijas televīzija.